Re, viss ēters ir te! Informācijas aprite kara apstākļos ir strateģiski nozīmīga. Nevien, lai informētu pasauli par Ukrainas piedzīvotā Krievijas uzbrukumu, bet arī uzturētu cilvēkos cerību un ticību savas valsts aizstāvjiem. Līdzās militāro štābu vai valdības sniegtajām ziņām, tieši žurnālisti, kas pašlaik atrodas un strādā Ukrainā, ir visas pasaules acis, kas ļauj skatīt tur notiekošo kara nežēlību. Mums ir iespēja izvaicāt Alenu Solomonovu, kura atrodas Odesā. Доброе утро и большое спасибо за возможность связаться с вами этим утром. Доброе утро, Латвия. Labrīt, Latvija. Одесса, как и вся Украина, готовится к обороне города. Украина готовится к aizsardzībai. Вы можете увидеть вот такие вот Jūs кадры. Redzat šos kadrus. Они расставлены практически по всему городу. Visā pilsētā lūk šie te krusti izlikti. Также наши памятники укреплены мешками, памятники арі ностепринати, лай тос не неуспризинати. Територіальна оборона. Пілсат готовась територія айсердзібай. Также в городе создано Пілсата. Много различных волонтерских организаций. Дажас бріопратіго організації здарбоїс. Gatavojas aizsardzībai, patrule pilsētā aizsargā pret diversantiem un marodieriem. Daudzas brīvprātīgo organizācijas neaizsargātiem pilsētas iedzīvotājiem. Mūsu slimnīca arī gatavojas aizsardzībai. No pirmās dienas tiek uzkrāts un savākts asins medikamenti, bet kara laikā grūti paredzēt, cik daudz būs nepieciešams šo medikamentu. Bet mēs esam gatavi. Daudz cilvēku, kuri vēlas nodot savas asins. Grupā ir apmēram 200 cilvēku. Katram ir telefona numurs pieejams un tie tiks izsaukti un viņi nodos asins. Скажите, пожалуйста, какая атмосфера в Одессе сейчас? Atmosfēru, komunālās slūžbi pakā rabota. Viss komunālē dienesti strādā, ir siltums, gāze, gaisma, ūdens. Maršruta taksometri braukā no rīta līdz 5:00, līdz 7:00 vakarā, tad sākās komendanta stunda. Šeit pilsētā часто работают сирены. Sirēnas skan. Pilsētā tieši trāpījumu nav. Mūsu armija aizsargā bija pilsētas apkārtnē raķešu trāpījumu konstatēti. Pagaidām tā. Mēs jau gavarīļi, vi žurnalisti. Jūs esat žurnāliste. Vai jūs kādreiz varējāt iedomāties, kā strādāsiet savā profesijā šādos kara apstākļos? Nē. Es par manu māti pastāstīšu. Viņi ir pensionāri. Viņi ir Padomju Savienībā dzimusi un augusi. Viņi ļoti pozitīvi attieksmi viņiem bija pret Krieviju, un viņi tagad lūdz, lai es evakuētos, jo Krievija slepkavo mūsu iedzīvotājus. Vairāk nekā 100 bērni ir ievainoti, iznīcina mājas, slimnīcas, poliklīnikas. Viņus bombardē mūs ar aizliegtiem, ar konvenciju ieročiem. Ka viņi uzbruk mūsu dzīvajiem kvartāliem, mēs to nevarējām iedomāties. Šķiet, neviens to nevarēja iedomāties, ka 21. gadsimtā mēs pārdzīvosim vai piedzīvosim karu, kas notiek šeit, Eiropā. Tas ir briesmīgi. Kā jūs pati turaties? Tie ir cilvēciskā aspektā. Es arī esmu cilvēks. Man arī bail. Bet mēs ticam mūsu armijai un darīsim visu iespējamo, lai mūsu armija uzvarētu. Jums ir bail, bet jūs paliekat Odesā. Jūs paliksiet?
Es esmu žurnālisti. Krievija karo ne tikai ar tankiem, bet arī informatīvi. Un esam šeit tāpēc, lai stāstītu patiesību par to, kas faktiski notiek mūsu pilsētās. Lai jūs saprastu, cik viņiem, cik tie feiki ir milzīgi. Viņi paziņojuši, ka Odesa tiek bombardēta un iedzīvotāji slēpjas metro. Ne tas, ka mūsu armija aizstāv mūs un nav atklātas cīņas, bet vispār metro nav bijis Odesā un nav bijis. Un šādas ziņas lūk savas informācijā viņi tiek sniegt. Un mēs esam šeit, lai stāstītu patiesību, kas notiek pilsētās. Jā, es redzēju šo ziņu par to, ka izrādās Odesā vispār nav metro. Un tā propaganda, ar ko Krievija nodarbojas, tas ir ar prātu neaptverams. Kā jums šķiet, jūs darat savu darbu maksimāli visu, ko varat, bet šī informācija kaut kā nokļūst Krievijā, kaut kā caurspiežas, ja varētu teikt. Es neesmu pārliecības, man nav paziņas Krievijā. Es Krievijai paziņai parādīju fotogrāfijas par Mariupolu, bet viņa teica, ka tur ir Ukrainas karaspēks. Un sievietes stāvokļi viņas sauc par armiju, vai diez vai tur, par ko var pastāstīt. Situācija nav saprotama visai pasaulē šķiet. Odesa, sakiet, tas tā ir īpaša pilsēta. Tāpēc, ka Odesa, kāda cilvēka tur dzīvo, tāpēc īpaši pilsēta, bet tā ir ļoti strateģiski svarīga pilsēta pie Melnās jūras, un tur atrodas Krievijas jūras militārā flote. Vai jums ir kāda informācija par flotes centieniem? Kopš pirmās kara dienas Krievi dezinformācija palaid, ka Krievu desants ir izcēlies, bet mēs šo informāciju apgāžam, cenšamies pasargāt no panikas iedzīvotājus. Mēs ticam mūsu armijai. Mēs ticam, ka mūsu armija aizsargās mūsu. Sākumā, kad mēs runājām, jūs teicāt, ka ir daudz brīvprātīgo volontieru, kuri palīdz dažādā veidā. Un teritoriāla aizsardzība ir ļoti svarīgs spēks Ukrainai. Un teicāt, ka viņi arī cīnās ar diversantiem un marodieriem. Un vietējie, cik tā ir problēma, diversanti vietējie marodieri Odesā? Pirms pāris dienām volontieru organizācija tie ir uzņēmēja organizācija. Viņi ir patrolējoša policija, viņi patrolē ielās, viņi stāstīja mums patrolēšanas laikā. Bija vairāk diversanti aizturēti, bet marodieri netika aizturēti. Nu, labi iedzīvotāji, kas mīl savu pilsētu. Kā odesieši novērtē savas valdības darbības, savu prezidentu? Tik ļoti strateģiski svarīgā laikā. Viņi joprojām vada aizsardzību pret agresoru no Kievas. Zelenskis apsolīja nepadoties un cīnīties visur, kur būs nepieciešams. Kopš pirmās kara dienas prezidenta reitings par 30% izaudzis. Redzam, ka viņš aizsargā mūsu dzimteni. Mēs esam lepni ar prezidentu, ar armiju. Un viss būs labi. Aļena, jums šobrīd ir iespēja griezties Latvijas televīzijā pie skatītājiem. Ko es gribētu teikt? Mēs gribētu teikt, ka mums ir nepieciešama aizsardzība mūsu debesu aizsargāt. Ne tikai tas, ka viņi ar aizliegtiem konvencijā ieročiem
spridzina mūs ar vakumbumbām, bet viņi mēģina uzspridzināt mūsu atomu elektrostaciju. Jums ir jāsaprot, ka cietīs tādā gadījumā ne tikai Ukraina, bet arī visa Eiropa. Jā, par to nevienam nekādu šaubu un jautājumu nav. Pavisam īsi beigās šodien ārlietu ministri tiksies Ukraiņas un Krievijas, Kuleba un Lavrovs. Ko var sagaidīt no šīm sarunām? Bija trīs sarunu raundi un nedēļ nekādas rezultātas. Pirmajā tikšanās reizi Lukašenko pateica, ka neatbalstīs Krieviju. Un no Baltkrievijas teritorijas tika izšauts raķetes. Es domāju, ka Krievi apsolīja koridoru izveidot, bet šāva uz autobusiem, kur bija rakstīts bērni. Es domāju, ka tikai Krievijas tauta var ietekmēt savu prezidentu, ka viņš rīkojas nepareizi, ka viņa darbība būs šausmīgas sekas. Liels paldies, Aļona, ka mums bija iespēja ar jums aprunātos. Liels paldies visai Ukrainas tautai par to, ko jūs darat. Tas ir ļoti svarīgi mums visiem. Turaties! Paldies! Paldies! Mēs šorīt sakām Alenai Solomonovai, žurnālistei, kura ir atrodas Odesā.